Re! Viss ēters ir te! Krievija jau 7. Dienu turpina uzbrukumu Ukrainai. Un par turpmākajiem iespējamajiem scenārijiem šorīt plašāk mēs izvaicāsim ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, ko, mums visiem acis aizmālētas un Ukrainas tauta tiek patiesībā atbrīvota? Tas ir narratīvs, kas pēdējā laikā, man liekas, tik ļoti daudz šajos propagandas medijos izskan. Tas jums laikam būtu jājautā tiem, kas to saka, bet, protams, ka papildus militārai operācijai notiek ļoti nopietns informatīvs karš. Un acis ir aizmālēts, kā mēs zinām, ne tikai cilvēkiem Krievijā, bet arī lielam segmentam cilvēku šeit Latvijā. Manuprāt, ka vienkārši ir jārēķinās ar to, ka pašlaik tā cīņa starptautiskajā sabiedrībā, plašākā starptautiskā sabiedrībā par cilvēku prātiem un sirdīm notiek ļoti, ļoti asi. Katrā gadījumā Krievija ir zaudējusi milzīgu starptautiskās sabiedrības atbalstu, gan sporta organizācijas aptur vai izslēdz Krievijas sporta organizāciju dalību, gan kultūras pasākumu tiek atcelt un tā tālāk un tā joprojām. Šodien mēs arī, es ceru, ka šodien būs, tas ir atkarīgs, kā debats beigsies, būs arī jāno ģenerālās asamblējas balsojums par Krieviju nosodošu rezolūciju. Tas nav saistošs, bet tas lielā mērā ir indikators, lai parādītu arī plašākas sabiedrības nostāju. Tas, ko mēs šobrīd redzam, kara darbība turpinās Ukrainā jau 7. Dienu. Noteikti sarežģīts jautājums, bet kā jūs šobrīd redzat, kādā fāzē šī kara darbība atrodas? Samēr jums ir ļoti daudz dažādi militāri eksperti jau šo jautājumu komentējuši. Un, ja jūs palasat rūpīgi, tad viedokļi arī mazliet atšķirās ekspertu vidū, jo, protams, ir grūti prognozēt gan to nodomu, kāds ir Krievijas vadītājiem, gan arī to, cik un kādā veidā Ukrainas spēki ir spējīgi tiešām pret tādu lielu pārspēku cīnīties. Bet es domāju, ka mēs joprojām šobrīd esam situācijā, kur Krievijai nav izdevies gūt tādus panākumus, kādu tā cerēja. Jo pēc būtības, ja paskatās uz to plānu, tad visticamāk doma bija divās, trīs dienās ieņemt Kijevu, attiecīgi iecelt kaut kādu kvazi valdību, un tad sāk kaut kādas sarunas par visiem tiem jautājumiem, kas Krieviju interesē. Tas nav izdevies, patiesību sakot, pretestība pieaug, tiemžēl pieaug arī spiediens, un es domāju, ka tas, ka jau sāk bombardēt vai ar raķetēm apšaudīt civilos objektus, tas parāda, ka diemžēl tā situācija kļūs vēl skarbāka, bet tas, kas arī ir skaidrs, un tas tiešām ir apbrīnojami, ka Ukraina turpina cīnīties un ka Krievijai nekādu uzvaru īsti politiski vairs nebūs. Visticamāk, mēs varam nonākt situācijā, kur būs tāds garš konflikts. Un mūsu uzdevums šobrīd ir trejāds. Pirmais ir vēl vairāk pastiprināt sankcijas spiedienu, jo ekonomika vienkārši ir šobrīd jākrāk. Protams, ka tas neapturēs raķetes un bumbas, bet Krievijas ekonomika vienkārši jāgrauj visiem iespējamiem līdzekļiem, lai tā nevarētu finansēt karu. Otra lieta – palīdzība Ukrainai. Nu, man jāsaka, te tiešām daudz lamātā Eiropas Savienība, daudz lamātā starptautiskā sabiedrība nedēļas laikā tiešām ir ļoti daudz izdarījusi un dažādu veidu palīdzība, gan militāri, gan nemilitāri plūst. Un trešā jāpalīdz cilvēkiem. Jā, nu, jāteic, patiešām šobrīd jau ļoti stingri mēri tiek pieņemti pret Krievijas sankcijas, kas ir noteiktas, noteikts arī pret konkrētiem cilvēkiem. Slēgta gaisa telpa, tiek slēgti arī kuģošanas ceļi, liedzot Krievijas kuģiem, tirniecības kuģiem un citiem kuģiem pārvietoties starptautiskajos ūdeņos. Dažādi lieli investori starptautiskie iet ārā no Krievijas, pamet šo valsti. Nedarbojas tādas ikdienā pierastas lietas Krievijai, kā Google Pay vai Apple Pay, kas arī tādu krietnu diskomfortu ikdienas gaitās cilvēkiem sagādā. Bet vai ar sankcijām ir iespējams iet vēl tālāk un padarīt tās vēl stingrākas? Jā, ir atsevišķi jautājumi, kas vēl joprojām ir dienas kārtībā. Pirmais, Latvija arī ļoti aktīvi iestājās par to, ka visas tās pašas sankcijas, kas ir pret Krieviju, jāvērš pret Baltkrieviju. Diviem iemesliem dēļ Baltkrievija ir atļāvusi izmantot savu teritoriju triecieniem Ukrainai. Un ir šīs ziņas arī par iespējamo Baltkrievijas karaspēku ieiešanu Ukrainā. Es viņas tā 100% neesmu spējis pārbaudīt un apstiprināt, bet nu šādas ziņas ir.
Un otra lieta, nu, mēs taču zinām, ka ja Baltkrievijā nebūs tikpat spēcīgs sankciju režīms, tad būs visu veidu iespējami, teiksim, mēģinājumi apiet no Krievijas puses sevišķi SWIFT norēķinu sistēmu un tā tālāk. Otra lieta, jā, tad, kad mēs piekdien runājam ārlietu padomē, un jau izskatās, ka šo piekdien būs gan ārkārtas NATO ārlietu ministru sanāksme, gan ārkārtas Eiropas Savienības ārlietu padome Briselē, nu, tika runāts arī par vēl vairākiem jautājumiem, kuri būtu jārisina. Es teiktu tā, es neizslēdzu, bet tam ir jābūt Eiropas Savienības kopējiem lēmumam. Es neizslēdzu arī dažādu veidu kuģošanas ierobežojumus, bet šoreiz, manuprāt, daudz būtiskāk, ka tas ir visas Eiropas Savienības lēmums. Ja to darīs viena vai divas valstis, izskatīsies skaisti, bet nekāda efekta nebūs. Un pēdējais, nu, manuprāt, un arī Baltijas valstu ministru prezidenti un Polijas premjers aicināja tomēr sāk ļoti nopietni ierobežot Krievijas dažādu veidu dezinformācijas kanālu darbību, ne tikai televīzijas, ne tikai RT vai Sputnik, bet faktiski šiem lielajiem tādiem gigantiem kā YouTube, kā Google, pārējiem būtu tomēr jāsāk ierobežot iespēju izplatīt nu, faktiski šo kara propagandu. Tā kā ir pietiekami daudz vēl ko darīt. Divi jautājumi. Pirmais, vai Eiropa, jūs skatījumā šobrīd, ir spējīga vienoties tiešām par kuģošanas ierobežojumiem? Jā. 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 Redziet, tas, kas notika pēc 24. Februāra, mēs vienojamies par daudz ko. Vienkārši jautājums ir, kurā brīdī šos lēmumus sagatavo, kurā brīdī tas notiks. Un tas ir arī būtiski, ka tas tiek koordinēts arī ar partneriem. Jā, un otrs, vai lielā interneta giganti, kā jūs minējāt, tad sociālai tīkli ir atsaucīgi un ir gatavi arī skatīt saturu, cenzēt saturu? Nu, jau sāk parādīties pazīmes, ka šis tas notiek. Jūs zināt, ka viena otra kompānija jau ir paskatījusies līdz dažādu veidu saturiem, bet te ir jābūt sistēmiskākam un politiskākam. Diez vai mēs ietekmēsim Krievijas sabiedrisko domu, jo tas, kas notiek pašā Krievijā, no burtiski vakarā pienāca ziņas par vēl divu neatkarīgu gan televīzijas, gan radiostacijas, tātad Dožču un Echo Maskvi bloķēšanu. Redzami ir internetā, bet cilvēkiem nav redzami. Tā nelaime ir, ka Krievija šobrīd slēdzās ciet līdzīgi kā savu laiku totalitārā padomju savienība. Es domāju, ka mums vienkārši šobrīd mūsu acis priekšā krīt otrais dzelzs priekškars. Mūsu laime, ka šobrīd un šajā brīdī mēs esam vēsturiski izdarījuši pareizās izvēles un esam šai pusē. Un, protams, ka es zinu, ka cilvēki ļoti, ļoti uztraucās. Tā spriedze ģimenēs vai būs karš vai nebūs ir milzīga vai mēs esam drošībā. Nu, es vēlreiz gribu teikt, ka vēsturiski un arī pašu laiku mūsu drošības situācija, visi tie gan NATO, gan Eiropas Savienības soļi ir tas, kas vienkārši citu nav, alternatīvu nav, viss tiek darīts maksimāli. Arī tie valdības lēmumi par aizsardzības budžetu, iekšlietu budžetu palielināšanu ir ar domu, ka šī situācija ir uz lielu laiku. Mums būs jāmācās ar to sadzīvot. Un tāpēc es varu tikai teikt vienu, ka ne tikai Latvijā šobrīd nav tieši militāri draudi, bet tiek darīts viss, lai arī nākotnē gan NATO, gan tagad es teiktu arī Eiropas Savienības ietvaros, gan mūsu paša aizsardzības sistēma pielāgotos jaunām situācijām un būtu spējīgi rēģēt, un lai mēs tiešām neko tādu, ka Ukraina piedzīvo, nepiedzīvo. Tā kā tas ir tas, ko mēs darām, bet darba vēl ir ļoti daudz visiem. Runājot par Eiropas Savienību, Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis pirmdien rakstīja lūgumu tātad uzņemt Ukrainu kā Eiropas Savienības kandidātu valsti un vakar Eiropas parlamenta pieņemtajā rezolūcijā. Iestādes tiek aicināts strādāt, lai tiešām šādu statusu varētu piešķirt. Latvija ir paudusi savu nostāju jau, ka jā, atbalstītu to. Protams, tas nenotiktu tik drīz. Kādu jūs apmēram laika rāmi varētu iezīmēt, nu, kādā šīs sarunas varētu notikt un kuras valsts varētu būt tās Eiropas Savienībā, kuras varētu tā visaktīvāk iebilst šādai? Nu, pirmkārt, šāda diskusija Eiropas Savienībā vēl nav bijusi. Tā kā, kuras valsts iebildīs vai neiebildīs, es atbildēt nevaru un tradicionāli tomēr tās diskusijas notiek aiz slēgtām durvīm. Bet šī diskusija sākās parlamentā, Eiropas parlamentā. Šī diskusija neapšaubām būs arī Eiropa padomē un attiecīgajās padomēs. Par laika rāmi gan es teiktu tā, ka situācija ir ļoti neordināra. Ja pirms
desmit dienām man kāds teiktu, ka Vācija tik radikāli mainīs savu aizsardzības politiku, ka Eiropas Savienība, kas nekad nav finansējusi militāras piegādes nevienai valstī, atvēlēs 500 miljardu eiro, lai to darītu, tad es teiktu tā, ka viss var notikt. Tas ir neprognozējami. Protams, ka uzņemt valsti, kas karo bez kaut kādām tiešām tādām, nu, arī lietām, kas ir būtiskas Eiropas Savienībai, es domāju, tur būs diezgan daudz galvas, kas būs diezgan varbūt pārdomās iegrimušas. Bet pašlaik, es domāju, kas ir svarīgi ar šo te lēmumu. Pirmkārt, mēs skaidri dodam signālu Ukraiņiem, ka viņi nav vieni. Mēs skaidri dodam signālu, ka Ukraina ir Eiropa, nevis teiksim, kaut kāda aziatiska sordas daļa. Un mēs skaidri dodam signālu, vismaz no Latvijas puses, ka mēs darīsim visu, lai šo procesu veicinātu. Bet tas ir, protams, lēmums, ko pieņem visas 27 dalību valsts. Notikumi noteikti ietekmē šo situāciju un līdz ar to runājot par nu, kaut kādiem grafikiem, kalendāriem, es būtu ļoti piesardzīgs iedot kaut kādas, kā saka, tautā falšas cerības. Viena no pasaules lielvarām, protams, ir Ķīna. Vai Eiropas Savienība pat labāk komunicē ar Ķīnu par Ukrainas jautājumu? Jā, protams. Arī ārlietu ministrijā bija uzaicināts Ķīnas vēstnieks, un mēs aicinājām tomēr aktīvāk paust šos vēstījumus. Protams, ka Ķīna ir savs viedoklis, bet es tomēr gribu atzīmēt, ka kaut vai jauno drošības padomes balsojumā par šo te nosodošo rezolūciju. Tikai viena valsts nobalsoja pret, protams, uzliekot tā saucamo veto, un tā bija Krievija. Ķīna atturējās. Tā kā zināmas nianses ir. Ar Ķīnu, protams, mēs strādājam gan divpusē, gan Eiropas Savienība strādā, gan citi starptautiskie partneri. Bet nu, šeit ir jāņem vērā, ka arī šeit ir plašs un mazliet savādāks interešu loks nekā varbūt tas ir mums, un kā mēs esam pieraduši redzēt vērtības, starptautiskās tiesības un tādas lietas. Tas nenozīmē, ka nevajag runāt. Jārunā ir vienmēr un jāmēģina pārliecināt. Ķīna varētu panākt kādu Putina plānu maiņu? Redziet, ja tā situācija veidosies tā, kā daži analītiķi, un arī tā kā mums diskusija Eiropas Savienībā, viens no šādiem scenāriem tika iezīmēts, ka sankciju dēļ, ko ir noteikušas ASV, Kanāda, Lielbritānija un Eiropas Savienība. Un tas ir ļoti spēcīgas finanšu sankcijas. Ja Ķīnai ir grūtības vai nav iespējams samaksāt par Krievijas dabas resursiem, tad tur neizbēgami būs kaut kāda veida kustība, lai mēģinātu šo situāciju risināt, varbūt, protams, praktiski veidojot kaut kādu norēķinu sistēmu, bet arī tomēr politiski. Otra lieta, es nedomāju, ka Ķīna ir ļoti interesēta šāda plaša mēroga karā, kas šobrīd plosās Eiropā. Nu, sauksim lietas īstā vārdā, tas ir karš, kas plosās Eiropā. Gandrīz vairāk nekā 75 gadus pēc otrā pasaules kara beigām. Un tas arī rada ļoti daudz problēmas arī Ķīnas ekonomikai un radīs tālāk. Un, protams, jautājums, kas uztrauc ļoti daudz pēdējās dienās. Prezidenta Putina pirksts virs sarkanās atompogas. Tas tuvojas tai pogai vai tas ir vairāk poza? Nu, redziet, pirmais mērķis ir panākts. Mēs esam satraukti un runājam, un ir daudz jautājumu, un atkal ļoti pamatoti jautājumi. Tā baža ir radīta. Tas ir viens. Tātad pirmais mērķis ir panākts. Otrā lieta, jā, tas, protams, ir mēģinājums iebaidīt gan ukraiņus, gan rietumus. Ukraiņus, lai viņi necīnās, un rietumu, lai nepalīdzētu. Es domāju, ka šiem draudiem tādā veidā mums ir jāpretojās tieši pretēji. Mums ir jāatbalsta Ukraina visiem iespējamajiem ekonomiskajiem, politiskajiem līdzekļiem, kādi mums ir, arī sūtot bruņojumu un atbalstu. Un arī, protams, mums ir jāturpina ieviest sankcijas. Es domāju, ka iespējams, ka Krievijas prezidents negaidīja, ka tiks piemērotas tik skarbas ekonomiskās sankcijas. Un viena lieta ir, kamēr tu karēvīgi un varonīgi runā no bunkura, otra lieta, ka tavi cilvēki metās ņemt ārā naudu un vispārējo. Es domāju, ka, diemžēl, tuvākajās dienās mēs redzēsim mēģinājumus mobilizēt sabiedrību jau pilnīgā kara noskaņojumā, lai mēģinātu attaisnot tās ekonomiskās grūtības. Vai šobrīd kodolkarš ir iespējams? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka šajā gadījumā tiešām tas ir šantāžas elements.
Neaizmirsīsim, ka arī NATO ir kodola alianses. Mūsu sastāvā ir trīs dalība valsts, kurām ir kodolieroči un kas ir spēcīgi. Es domāju, ka pēdējā mirklī tomēr šis veselais saprāts uzvarēs. Bet šajā gadījumā tā ir vairāk tāda situācija, kurā es teiktu, ka ir mēģinājums iebiedēt mūs. Daļai ir izdevies un neko nevar pārmest nevienam. Katrs aizdomāsies. Ja? Bet tajā gadījumā es domāju, ka mums šai situācijai ir jāpieiet ar vēsuprātu, jādara to, ko mēs uzskatām par nepieciešamu savas drošības nodrošināšanā un arī Ukrainas atbalstam, un jācenšas tiešām maksimāli mēģināt lietām pieiet ar vēsuprātu, un to arī dara NATO un Eiropas Savienības ietvarā.